Rītvakar, 9:00 vakar sestrādēs sāksies un pirmoreiz arī notiks Kulakova nakts. Šogad aprīt 30 gadi kopš leģendārā 1985. Gada pērkona koncerta Ogres sestrādē. Un atzīmējot šo notikumu, tiek organizēta pirmā Kulakova nakts. Un studijā pie mums viesos grupas basģitāris un arī mūsu kolēģis Juris Sejāns. Labrīt! Labrīt! Vispirms atgriežoties vēsturē, kāds bija laiks, kad notika Ogres koncerts toreiz 85. Gadā? Toreiz, atceramies spilgt, kas palicis vēsturē ar vilcienu demolēšanu. Nu, laiks bija saulains. Lietas nelīja. Tādēļ varēja Ogres sestrādēji ierasties daudz cilvēku. Toreiz bija kādi 5000 sestrādi, bija skatītāji rindas bija pilnas un mēs sniedzam savu kārtējo koncertu. Mums bija tūra pa Latviju. Kādēļ tad Ogrē tieši bija tas, tad kulminācija? Es nezinu, varbūt kad tā Ogres estrāde bija tā kā viena no lielākajām tajā laikā estrādēm un es nezinu, kādēļ tas tā bija, bet jaunieši bija tā no mūsu mūzikas, Jura Kulakova mūzikas uzlādējušies, kad notika šis, sauksim tā, bēdīgais notikums. Jā, bet tomēr mēs atceramies un pieminam kaut kādā ziņā arī tādu pozitīvu notu, lai gan demolēšana. Ziniet, ir tā, ka lai arī tur tika notiesāts viens Ploriņš, bet tur bija tāda tā kā parauga prāva, tā ir tā sliktā puse, bet nav sliktuma bez labuma. Šeit mēs varējām tomēr redzēt, kad jaunieši saprata, kāds viņiem ir liels spēks iekšā. Teiksim, ka viņi varēja pacelt visu milicijas garnizonu kājās un pateikt kaut kādu. Es domāju, tā arī bija kaut kāda protesta forma. Jūs prāt, cik spēcīgi tieši tā jūsu mūzika ietekmē šo te protesta izlaušanos? Nu, es domāju, ka viņi ļoti ietekmēja šo to procesu, jo cik es zinu pēc nostādījuma, mēs pats tajā vilcienā nebija, es zinu, ka tur tie jaunieši dziedāja taisni pērkona dziesmas. Tātad tas bija tāds savstarpējs enerģijas tāda apmaiņa, varbūt. Kāds jūs ir spilgtākās atmiņas no vispār no grupas pirmsākumiem? Nu, es teikšu, ka šīs te pirmsākumi bija 81. Gadā. Mēs tā kā dzimam Mākslas akadēmijas karnevālā. Mēs pirmo reizi tur uzstājāmies un tur bija liels tāds koncerts un mēs vēl spēlējām balli. Tas ir viens no tādiem spilgtiem notikumiem. Nu, un, protams, jau šie lielie tādi aizliegumi gadu divreiz mūs aizliedza, bet atkal nav sliktuma bez labuma. Tātad mēs, kamēr tas aizliekšanas process. Mēs netikām spēlēt uz skatuvēm. Mēs ierikojam ierakstu studiju pie Ievas akurātērs mājās un ierakstījām šīs dziesmas, kas arī skanēs Ogres koncertā. Tad pazīstamās Jura Kulakova un pērkona dziesmas. Šis tā aizliegums ir tāds viens no zīmīgākajiem notikumiem. Jūsu grupas vēsture vispār ir bagāta ar daudz un dažādiem notikumiem, bet kā tas ir pēc tik ilga laika un tik daudz kā kopā pieredzēt, jo projām stāvēt visiem kopā uz vienas skatuves un dziedāt tās dziesmas, ko zina praktiski ik viens koncertu apmeklētājs? Nu, tas sajūtas ir ļoti vienreizējs un tomēr katrs koncerts, neskatoties uz mūsu lielo skatuves bagāžu, katrs koncerts tomēr ir atšķirās ar kaut ko. Vai no ar programmu, vai ar kaut kādām savstarpējām grupas un publikas attiecībām. Un mums jau faktiski šos ilgos 30 gadus, vairāk 34 gadi, tagad būs tā kopā dzīvošanās uz skatuves. Nu, mēs esam tāda tā kā brālība, tā kā ģimene, faktiski tā. Es arī pats esmu bijis pēdējos gados uz koncertiem. Kā jums šķiet, ar ko mūsu jaunatne atšķirās no tās jaunatnes, kas bija 82 gados? Jo izskatās, ka arī mūsdienu 20 gadnieki dzied līdz un dziesmas viņiem ir zināmas un patīk. Es teikšu, ka liela atšķirība nav. Varbūt atšķirība ir publikā tādā ziņā, ka tad uz mūsu koncertiem nāca
vairāk jaunieši, jaunā, nu, jaunieši, bet šodien jau mēs arī redzam tur sirmgalvas arī, kuriem patīk mūsu mūzika, kuri, teiksim, izauguši kopā ar mums. Rītā, tad, kā minējām, Ogres Estrādē Kulakova nakts, bet kāpēc tieši Kulakova nevis Pērkona nakts? Nu, tad es domāju, ka tas ir, nu, visas dziesmas ir komponējis Juris Kulakovs, un tas tā arī tāda cieņas un goda izrādīšana viņam, es tā domāju. Un ko jūs sagaidat no rītdienas koncerta? Iesniegsies naktī, kā teicāt? Mēs sagaidām ļoti lielu publikas atsaucību, bet negribētu sagaidīt vilcienu demolēšanu. Un tad šī, šeit, ka vismaz jūs cerat, ka tā būs tradīcija? Nu, skatīsimies pēc rītdienas koncerta. Ja tas tā labi viss notiks, aizies, tad arī tā varētu būt tradīcija. Bet man tā liekas, ka tā varētu būt tradīcija, varbūt ne tikai Ogrē, bet varbūt arī kaut kur citur mēs varētu. Jo mēs jau esam latviešu grupa un spēlējuši visādās vietās Latvijā. Tā kā varbūt viņš tā kā ceļojošā Kulakova nakts nākošajā gadā varētu būt. Labi. Daudz pozitīvu emociju, lai izdevies koncerts.